Jāizpilda anketa, bet pieteikums jānosūta pašvaldības vārdā, ne katram personīgi. Rēzeknes pašvaldībā, līdzīgi kā daudz vieta, to dara pēdējās dienās līdz noteiktā termiņa beigām. Pa pārsevišķiem jautājumiem jāsniedz informācija par ilgstošo laika posmu, un nevienmēr viņa ir par rokai, un nevienmēr viņa aktuāla tev uz darba galda. Daudzi izpilddirektori amatā ir vairāk nekā 10, pat 20 gadus. Tie, kas tuvu pensijas vecumam, savas darba gaitas sāka vēl pirms Latvijas neatkarības atjaunošanas. Kā, piemēram, jūs pats vērtējat savas izredzes iegūšu? To es nevērtēšu, to, lai vērtē attiecīgas institūcijas. Arī vēlēšanās es esmu piedalījies jau kopš 90. Gada. Un arī no tām institūcijām, no kurām bija jābūt tā informācija, bija vienmēr labvēlīga un tā tālāk. Un es esmu pārliecināts, ka nekādas darbības es neesmu veicis, lai man nebūtu pielaides valsts noslēpumam. Rēzeknes novada izpilddirektoram šī ir pēdējā darba nedēļa, jo viņš dodas pensijā. Viņa vietā nāks līdzšinējā domes priekšsēdētāja vietniece Ērika Teirumnieka, kas līdz ar to atsakās no deputātes mandāta domē. Par labu izpilddirektoras amatam Daugavpilī, nevis deputāta amatam Saimā, šomēnes lēmusi arī Sabīne Šņepste. Iepriekšējās parlamenta vēlēšanās viņa startēja no Latvija pirmajā vietā saraksta, un mandāts viņai pienāktos Vilim Krištapānam, dodoties uz Eiropas parlamentu. Es redzu, ka ar savu darbu un ar savu profesionālo pieredzi teiksim, vajadzīgāk un liederīgs mans darbs būtu šeit, Daugavpils pašvaldībā Latgalē, nevis teiksim, Saimā. Izpilddirektora amati ir vieni no labāk atalgotākajiem pašvaldībās. Viņi pārsvarā ir atbildīgi par pašvaldības kapitālsabiedrībām, arī civilo aizsardzību. Krasi atšķirīgs ir vietnieku skaits. Ja Rēzeknē izpilddirektoram vietnieka nav neviena, Ventspilī tāda ir četri. Ja pielaide kādam tiks atteikta, amats būs jāatstāj. Es izdarīšu neko tādu, kad mana valsts varētu mani tā teikt, izlikt ārpus darba tirgus. Manā gadījumā, kur es savu amatā esmu vairāk kā 20 gadus, būtu pagrūti atrast Ventspilī kādu struktūru, kur es nebūtu pieņēmis šo gadu laikā kādu lēmumu. Jā. Tā kā man praktiski tas nozīmētu mainīt dzīvesvietu. Jā. Valsts drošības dienestā norāda, ka pārbaužu gaitā tiek vispusīgi vērtēta speciālās atļaujas pretendentu uzticamība un spēja saglabāt valsts noslēpumu. Pārbaudi veic 3 mēnešu laikā, ja nepieciešams, to var darīt vēl papildus 3 mēnešus. Pašvaldību domju priekšsēdētājiem un viņu vietniekiem pielaidēm valsts noslēpumam būs jāpiesakās nākamgad pēc vēlēšanām. Dīnieģim Ļadava Māris Jus, Latvijas televīzija.